3. Jā, nu viss sākās ar servi uzņemšanu. Jā, viņi spēlē ļoti pozicionāli, uzservē pa pirmā. Mums ļoti neveiksmīgi pirmie divi seti, kur mēs zaudējām 10, 25 un 12, 25. Un te labs tāds viltīgs. Atkal uzservē pa Paulu, dzenot viņu uz aizmuguru, bet viņi lieliski tiek galā. Nē, kļūdās 23-19, labi atstājām bumbu spēlē un pirmais temps. Jā, lieliski, Anna Rītam pēc ilgāku pārtraukumu gūst punktu. Nu, cepurnos Telvitai Dolitovai, kas uzticās, nu, neskatoties uz Spānijas komandas līderes pretdarbību. Nu, nedaudz, manuprāt, jau ne...